Esiet sveicināti mūsu pirmajā raidījumā ar dārzu pa dzīvi. Un mūsu raidījuma pirmais viesis ir Magnoliju karalis, Magnoliju entuziasts, cilvēks, kura dēļ mēs arī sadošojamies Magnolijas popularizēt Latvijā. Viņš par to nezina, bet patiesībā viņa tieši Aivara entuziasms Magnoliju jomā ir iedvesmojis neskaitām daudz cilvēkus stādīt, eksperimentēt, nepārdzīvot un saprast, ka Magnolijas Latvijā ir un būs visdrīzāk. Tātad mūsu mazajā studīņā, mūsu dārza namiņā ciemos ir Aivars Zonbergs, Magnoliju. Kā tu pats sevi nosauks? Nu, karalis noteikti, nē. Jā, nu labi. Nu, Latvijas līmenī ir. Speciālists. Kolekcionārs. Jo es zinu, ka pirms es uzzināju par tevi, es zināju, ka mums kaimiņos ir vien tāds ļoti brīnišķīgs mūsu kaimiņš arī Mihails. Viņam ir daudz. Jā, tas ir viņš. Un viņš bija pirmais, kurš tā kā mazliet tā iedvesmoja, bet viņš tā daudz nelien ārā ar savu kolekciju, ja? Bet kad aizsākās tava, teiksim tā, vispirms sākam to, ka Magnolijas Latvijā Facebookā ir tāda grupa, tur ir tikai 4000 cilvēku apbrīnojami maz salīdzinoši. Patiesībā tā kā, ja jūs vēl tajā grupā neesat, ejam iekšā Facebookā, Magnolijas Latvijā, vada grupas administrators esi tu? Viens no. Jā. Kas tur jo Agija Urtāna izveidoja šo lapu, nu, un es esmu tagad paliks. Nu, bet jā. Tagad es varu teikt, es pārņēmis to. Kas mums ir Agija Urtāna izstāst? Nu, arī augu mīlē, arī kolekcionē dažādas augus. Bet tev izstāst par Magnoliem. Kurš tas brīdis, kurā tā mīlestība pārauga laulībā? Tādā kaislē visā tajā. Kurš brīdis? Nu, kurš tā kā tas mirklis, kurā ne tikai tu iestādīji tur vienu, izstāst. Nu, kā tev tas tā kā pašam? Pirmās Magnolijas es tā īsti nezinu, kur es redzēju, vai pie operas skvēra. Rīgā ir lielā kobus Magnolija. Jā. Un vēl ir Rīgas tajā Latvijas universitātes botāniskajā dārzā. Jā. Tur ir kolekcija. Jā. Nu, tur arī es nopirku savu pirmo kobus Magnoliju sējienu. Cik lielu? Nu, maziņu. Bet sējiens jau uzreiz neziedē, vai ne? Nē. Vai ne? Cik bija jāgaida? Nu, kādi 5 gadi, bet tad, kad bija pirmie pumpuri, tad pavasarī viņi paņēma un nobeidza. Kāpēc? To es nemācīšu pateikt. Vai vieta nebija īsti labi izvēlēta, vai kas. Kaut gan rekā viņi jau skaitās vienu izturīgajā gala, vai ne? Tā akcija 4. zona, viss tad ne jau no tāda zonā varbūt vienā. Pārāk atklātā vietā bija izstādījis. Jā. Nu, vajag žurku nograuz. Nē, saknēm viss bija kārtībā, vienkārši nepamanīju. Tad es sāku vākt sēklas, sēju tās kobus. Jā. Bet cik tas bija? Pirms cik gadiem tas bija? Varbūt 20 vai pat 15. 15, 20 tā no galvas neatceros. Nu, tas ir tas laiks, kurā mūsu dārzniecība dzima, tādā, teiksim, tādā komerciālā variantā, kur mēs sapratām, ka mēs gribam būt no hobija līmeņa uz dārzniecību. Bet tu sāki sēt Magnolijas un pat neuztaisīji Magnoliju dārzniecību, ja? Nē. Kāpēc? Vairāk tagad savam priekam gribējās kaut ko jaunu. Tad pirmās es pirku depo un bija tāds, kad reiz veikals, kā viņu nosaukt, tur, kur tagad ir Dienvidu tilts, tur bija Flora Magika. Tur bija visādi interesanti augi. Un tur arī pirmās sulanža Magnolijas es pirku. Bet mazas, vai ne? Jā. Maziņas, vai ne? Tā kā tev ir pieredze ar mazajām vispār, vai ne? Nu, tad pirmās bija tā sulanža, tad tie mani sējiņi. Bet pamats suga, vai ne sulanža? Bez kaut kā. Jā. Bez tām visām.
piebildītē. Nu, tad no depo bija pirmā pirkta tagad Suzana, kur galu galā izrādījās, ka nav īstā. Bet, jā, nebija, kas tas bija beigās. Nu, varētu būt Riki. Jā. Bet, grūti jau pateikt viņā. Viņas tik līdzīgas, tur grūti tā viņa beigās varētu maziņa izrādījās. Nu, jā. Tad vajag. Un vispār, cik tavā kolekcijā šobrīd ir, tu esi skaitījis, vai tu apmēram? Man ir saraksts 240 varētu būt. Bet, tas skaits ir apmēram, jo, kādu varbūt es esmu aizmirsis pierakstīt, kāda varbūt ir kaut kur nobeigusies, bet, pār pa 200. Par mīļākajām mēs vēl parunāsim pēc tam tavām, magnolijām. Bet cik liela apmēram ir tā teritorija, kurā tas visi tās magnolijas? 3000 kvadrātmetri. 3, tas nav daudz. Man jau arī citi augi, man ir ap 800 kujeņiem. Arī kolekcija, vai? Tā kā, Tas nav tikai tas. Zini kā, ir tā, ka tas bija tā doma pajautāt pēc tam, nesaukt nāgi parunās, bet es sapratu, ka viens no skujiņiem, kurš parādās tavā Facebookā visvairāk, laikam ir šis te dienvidu Arauka arī. Jā, tā man patīk. Trešo jau mēģinu. Domāju, tā būs pēc magnoliem nākamās, jā? Nē, paralēli. Man jau tā mode uz tiem augiem mainās. Tad ir sīpolpuķis, tad ir... sāku jau ar tādām parastākām lietām. Veigelas kaut. Ko varēja nopirkt. Jā. Bet, lēnām jau tur izkristalizējās. Mainās. Magnolijas. Rikā, mums jau tāda maz tāds arī, ja mums uz galda šīs te magnolijas, tās nav nekādas Ķīnas mākslīgās puķis, bet es viņas laikam sauktu par ziedu skulptūrām. Šīs te ziedu skulptūras, viņas tiek radītas no augstā māla, tāda polimēra māla, un šīs te konkrēti radīs Kristīna Kopeika, mūs arī Mārupes iedzīvotāja, mūsu meitene, tāda, kur kādreiz mēs esam mācījušies arī kopā un mācījuši kopā. Viņa pati ir tāds dārzmīla, tāda dārzmīla, līdz ar to viņa taisa šīs te ziedu, šīs skulptūras. Un tad, pagājušajā gadā viņa uzdāvināja, man es laikam nebija iespēja parādīt nevienam to skaistumu patiesībā. Un te, var redzēt, kad cilvēki mīl ziedu, ja viņš ieskatās tādā dziļumā, tad viņš sāk pat arī kaut ko citu, no dārza rodas kaut kas cits, tāda māksla arī tādā formā. Un tāpēc mums uz galda ir šīs arī Kristīnas Kopeika īstenībā Instagramā paskatieties līdzi, ļoti interesanti darbs. Es pat teiktu, ka šī ir Solange magnolija. Vai ne? Jā, vai ne? Un paskatiet, un tieši tāpēc es arī pievērsu, es domāju, kura tad tā šķirne ir? Man tā kā uz tā Solange, man likās, ka tā ir, vai ne? Tā klasiskā Solange. Klasiskā, vai ne? Tātad, lūk, tā kā tā. Zin kā, noteikti jau cilvēki, ja prasīt tagad, kuri tur tā, bet parunāsim, kādas tās mīļākās tādā. Zin kā, droši vien, ka cilvēkam vajag arī kaut kādu praktisku padomu, ja? Un tad, kad, protams, mēs stāstam par magnoliju iestādīšanu, tad mēs vienmēr, kas ir, vai tā ir saule vai ēna, vai ne? Mēs jau sapratuši, ka, tā saule ir dažāda, vai ne? Tā ir magnolija stādīšanai, ja? Ja mēs iestādām futbola laukumu vidū, šī saulīte, laikam, magnolija galīgi nedara, un pat kobus aiziet viņa saulē, vai ne? Jā, jo, ja mēs saprotam, ka kobus ir 4. zona, kur varētu likt riktīgi augstu, visās pat riktīgi augstā zonā bez piesakšanas, viņa aiziet, ka viņa ir nevietā, vai ne? Tāpēc, ka dabā viņa aug Japānā, pamežā. Līdz ar to tur ir tāda pusēna, es teiktu. Jā. Jo es zinu, ka interesanti, ka tajā bija konference, un tad bija stāsts par Kretingā, par Japānas dārzu, ko veido lietuvietis, bet viņu veido Japāņi. Japāņu dārznieki. Un viņi bija šokā par to, protams, tur viņi visi tādi, kas no Japānas, vai ne? Mums jau daudz, mūsu jau tie hobiji aug nāk no tās Japānas, visi sakuras un magnolijas un hortenzijas, un dažādi veidi skuģeņi, ļoti daudz, kas nāk tiešām no Japānas kalniem. Un izrādās, ka
Japāņi bija šokēti, Japāņu dārznieki bija šokēti par mūsu sausiem pavasariem. Jo viņiem pavasaros vienmēr ir slapš, mitrs, tur tie lieti, mums ir sauss, un viņi nezināja, ko darīt, un ļoti daudz augus aizlaid bojā tieši pavasarī. Nevis augstuma dēļ, bet tā mitruma dēļ, sausuma. Un tāpēc es pieņemsim, cilvēkiem stāstu, ka, ja tas augs nesen iestādīts, magnolija, un tagad viņš līdz briedinās to pumpuru, ka viņam tagad nozīmīgi ir, tā kā salaistīt. Jā. Tu tam piekrīti, ja? Tā es pareizi stāstu, ja? Tāpēc, ka viņš pietrūks, tas pumpuram, tas spēks, lai briedinātu, vai ne? Reka, un te tas jautājums, vai tad, kad ir saulīte, ja, mēs zinām, ka viņi tā kā jāpasargā druscītiņi. Kā tu iesaki, varbūt, kurā laika, vai vispār vajag sargāt to magnoliju, tos stumbrus? Vai, stumbrus ieteiktu, jā. Vai ne? Savas pirmās es sēdzu tur ar egļu zariem rudenī, tur lapas, bet, ar laiku jau saprotu, ka tāda tuntulēšana nemaz nevajag. Bet stumbri gan plaisā. Vai ne? Saulē, jā. Tāpēc, vismaz pašu stumbru es ieteiktu, vai Cik ilgi, viņas tagad šobrīd nav nevienam, aptīt, ja? Tomēr vajadzētu, vai ne? Kā tauktāt? Jā, jo naktīs ir mīnusi pa dienu uzsilst un tā miza plaisā. Jā. Man ir cilindrika. Viņa katru gadu paverās tā plaisa, tad es viņu notiņu, pavasar viņa aizvalkās, bet jau tagad izskatās, ka viņa tomēr ir aizdziedējis to. Tur bija tāds zariņš, nogriez un tā rētiņa, un tad viņa sāka man plaisāt, diezgan gara tā. Bet ja tā rēta pēkšņi tomēr ir, ko tu liec virsū? Liec kaut ko? Es it kā neko. Neko, jā? Es vienkārši viņu sasieņu. Pat tā, jo viņš tāpat jau tur. Viņš staigās, jā. Un tā kā sāk plaukt lapas, tad jau var ņemt nost. Emīls jau klusi sēž foniņā un neuzdod jautājumus, bet viņš jau man vakar atsūtīja kā tādam moderatoram jautājumus. Viens no jautājumiem bija, kāda zālītes tev stāv zāļu skapītī magnolijā, kurus tu tomēr lieto vai nelieto, vai ir kaut kas, pieņemsim, brūcēm, tu vienkārši neko sasien, vai ne? Citi jau skrien, tur vispār kā ir brūci, tur kaut ko smērē, ņemās. Arī ābelēm vai ko es zāģēju, lai viņi vienkārši dabiski apžūst. Jā. Un tad es domāju, tas koks pats aizaudzēja, tā brūca nav baigi lielā. Droši vien, ka var lietot, bet es personīgi neko nelietot. Tāpēc es saku, tas tā interesanti. Jo, piemēram, magnolijas es zāģēju arī, retinu vainagu vai, liekos zarus vai kaut kādas vasaras vidū, jūlijā. Pēc ziedēšanas sanāk, vai ne? Jā. Tad arī viņa līdz rudenim paspēja jau sāk aizaudzēt. Bet tagad tikai kaut kāds sanitārais, kas ir nolūšs kaut kas tāds, vai ne? Jo, arī tur tie Rietumēropas speciālisti iesaka. Pavasarī, tā viņa sūla. Tā kā... es zinu, ka Silva viņas pēc ziedēšanas uzreiz apgriež, bet es jūliju vidū. Bet tu kaut kā tās rētas aiztaisi? Arī viņas pataisnās, jā? Bet ne karstā laikā laikam ļoti, ne? Vai vienalga? Vasarā jau tas jau, man liekas, nav tik būtiski. Bet tam, ja tas lapu, kas aizsedz, tad es domāju nekādu. Tu tā riktīgi viņas piegriez vai? Kāda tev eksperta? Vispār tavu pieredzi par to piegriešanu? Man liekas, ka neviens tik labi neizstāstīt. Es tā īsti arboristu. Pirmos gadus tas bija tabū. Neko nedrīkst nogriezt un viss. Bet ar laiku jau saprotu, ka pat duvu sastādīts vai arī kaut kāds zars, veidojas tāda dakšveida žākle, kas var nolūst, jā. Tad nākās griezt. Magnolijas neapvainojās, un citas es diezgan drastiski apgriezu. Bet bieži vai tomēr ne jau tā kā ābēle, pēdējā gadā sanāk, katru gadu. Katru gadu? Ir dažas magnolijas, kuras griež katru gadu. Jo viņas ir iestādītas, tur viņai garām netiek vai kā, un tad es ņemu un frizēju. Viņu paspēja atbodināt tos pumpurus? Jā. Jo tad vasarā griežot arī viņi nedzen kaut kādus tos ūdenzars vai tos, jo tad viņa vienkārši aizaudzēja to rētu, un tie pumpuri vēl paspēja izveidoties kā ziedpumpi. Ja griež pavasarī, tad es domāju, ka viņš dzītu arī vēl kaut kādus tos, kā ābelēm, ūdenzars. Jā, un tad tiec galā. Nedzen.
tā kā tāds, ja mazāk zinoši, kur tad jāat... Nu, tāpat tābels, parasti visi prasa, ko darīt ar ūdenzari. Jā. Nu, pavasarī griežot, viņi būs. Bet, ja griež vasarā, tad viņi nevar. Un te ir vēl šis... Un pie reizes pie ābelēm arī raži var normēt. Tad ābeli nebūs sīki daudz, bet... Ja vasarā griež, jā? Nu, tāds jo, piemēram, no audzētavās, ja tu speciāli samazini, nu, atstāja viena liela āboli. Nu, jā. Bet, tiksim, pēc piegriešanas tu tā kaut kā pastiprinātāk piebaro viņu, lai viņi veidot ātrāk? Neko. Nu, es piebaroju tikai tās, kas man podos. Diezgan daudz podos, jo es nevaru atrast īsto vietu un tā un šitā. Un tad staipu no... Bet tās, kas man aug dārzā, tās es nemēslu. Es vienkārši rudenī lapas atstāju. Un vēl bēru speciāli lapas sagrābtās. Un tad viņas ziemā ir saknēm ļoti labas. Augšējā tomēr saknes. Un tad arī viņas atrūdot. Barības vielas. Jā, nu varbūt nav tas skats tik estētisks, bet Magnolijas priecājās. Un zied labi. Un tu neliec ne kāli uz rudeni, ne pa vidu tur fosforu, tur kaut kādu. Tur, kādai, kur var redzēt, ka viņai kaut kas trūkst, piemēram. Tur kaut kāda chloroze, tas lapas ir dzeltenis, tad es mēģinu kaut ko paskābināt to zemi vai kaut ko pabērt. Jā, starp citu par to skābumu. Rekā, tā kā mēs tā daudz jau ir rakstīts par to, ka, kā vienmēr saka, kādu vidēji skāps, tas galvenā simpātisks. Ja? Ko tas nozīmē? Neko nenozīmē. Ja, tava augsne, kur aug magnolijas, viņi ir sārmainā vai tīri skāba? Man ir smilšaina augsne. Cik, kaut kāds 4,5, ko varētu būt tāds? Un tu saki vēl skābiņu, tu viņus vēl paskābiņu, ja? Nē, ja ir tā chloroza, tad augsts tāpat kā hortenzijā. Viņi nespēja uzņemt. Skābumu dēļ vai otrā, tur jau atkal tas pH tā kā. Kurš tas būtu, vai ne? Nē, ir lai uzņemtu kaut kādas vielas, viņam vajag skābu. Piemēram, tomātam tieši, ja pa skābu, tad mēs viņu uzstātu, vai ne? Ja zinu, kobus un šitās ir taču veseli. Cik es esmu lasījis, es jau nezinu. Tiksim, ja tās, vai man nav taisnība, piemēram, ir magnolijas, kurām pat pH 7 ir, ja? Tas pats kobus, ja? Bet šitas te kaut kāda sulanžniec, tās atkal viņam piecinieks, ja? Es domāju, tā visām plus mīnus. Tik un tā viņi varbūt tā... Es nezinu, man viņas aug. Viņam... tā kā tu, kad ir laba vieta, tad ir, jā. Bet tas, kā, viņus saka skābini, ar ko tu viņus skābini? No mežas vedis, meža zemi. Skaidrs, tu jau atvērt gardumus, tu jau nekādas citrons kāds vedē. Nē, ja ir kaut kas, tad arī citrons kādu reizēm iznāk. Bet, kad tā chlorozi virsū, tur, pieņemsim, tu ņem tos, ir visāds veidās chlorozi, ja? Es te brīžam tāds maz bērns runāju tēdz, bet, tu man palabot. Ir dažādi veidās chlorozes, vai ne? Viena no populārākā ir tā, dzels chlorozi. Viņai varētu būt tā dzels, viņai dzels, viņai varētu būt, jā, tas, tā pati tā var redzēt tumšām, tā dzīsliņa un pati gaiša, vai ne? Bet, ja miltras, ko tu dari? Tu ļauj viņai tur nomiltoties vai pret miltrasu jau īsti neko. Bet tas ir rādītājs, ka viņi ir kaut kāds krēņķis taču pareizi. Ja godīgi, man varbūt kādai, kas podā ir bijusi. Jā, zemē jau viņa parasti nav nekad, jā. Tā nav. Kaut gan blakus kaut kādiem flokšiem, tie ir miltrasaini. Es zinu, ka daudzi prasa, ko darīt, un tās lapas ir tādas, bet es nezinu, manā dārzā nav, vai ne? Jā, viss kaut kā. Mums jau arī interesanti ir, ka tā podos ir tās miltrās, viņi parādās, bet tieši te, kuras ir tie puķpodi, kas ir stāvējuši saulē vairāk, kā saulīt iet, un viņam apdeg tā saknīt, tas pods, ja, viņš ir nomocīts, un te viņa visbērds sākās, ja, pēc kāds. Tā kā viņa jau ir tā kā līnijā, kā pasaulē, tur nevienai nav problēma. Un tāpat ir tā brūnā mala, ka ir lapai, ja. Tāds viņam arī nebūs. Ja būs atklāta vieta, tad viņam ir tā brūnā mala, bet tā jau viņam īsti tā kā nav, vai ne? Lūk, jā, rekā, ja mēs saglabājam to vidi, kāda ir tas pamešs, tad viņam ir patīk, vai ne? Tur nav kaut kā, rekā,
nekāds bizness nesanāk minerālu mēslojumiem, tām magnolijām. Nu, lūk, bet, teiksim tāds, es atceros vēl, tas bija pirms pāris gadiem, ja, kurā mēs ļoti labi zinājām, ka mēs īsti nevaram paskatīties internetā un pateikt, tā ir augstumizturīga, tā nav augstumizturīga, jo īsti neatbilst tām zonām, vai ne? Nu, tā kā, ja mēs tur kaut kādu puķi paņemam, tur kaut kādu graudzāli, paskatāmies OSDA zona, un tad mēs zinām, tad ir tur, jā. Ja tur ir 7, tad ir, jā. Piemēram, man pašai bija pārsteigums, ka tā pati Kleopatra, viņa rakstīts, visur ir 6. AB zona, un, kā es smējos, ka internets jau ļoti, YouTube jau dzird, ko tu domā, ja? Un es ieslēdzu kafiju taisu, un tur tas YouTube iet, un pēkšņi ir riktīgi izturīgās zonas, tagad Maskavā ir mazāk piem, bet tajā laikā vēl tur varēja, ja tur Maskavā parkā tas dendrologs stāstīja tās magnolijas, kur viņi nesēdz. Tas bija Kobus, tā pati Kleopatra, un es tā, wow, kā tā. Un te ir tas jautājums, ja? Vai tāpēc, ka viņa tur kaut kā izturējusi, vai... Nē, mūsu klimatā jau neviens viņas īsti nav pārbaudījis. Jā. Un tas ir Rietuma Eiropā, viņi teorētiski apmēram, kur viņi varētu augt, iedot to zonu. Bet, ja tu praktiski iestādi, var gadīties, ka viņi tev ziemo ļoti labi, bet tāda, kurai dot tur kaut kādu 4. zonu, varbūt viņa pie mums tik labi nejūt. Pat tā, vai jā, ne? Pat tā, pat 4. jā. Tā, ka tas atkarīgs no šķirnes. Labi, Kobus tur bija apvainojāmies. Piemēram, tas, Vācijā ir tas Mihails Gotšalks. Viņam lunaplants pieder. Viņam ir arī visādi hibrīdi. Un viens no hibrīdiem ir Helēna. Ļoti skaisti. Es redzēju tā ļoti, jā. Un viņš bija ļoti izbrīnīts, ka viņi ļoti labi pie manis ziemo, zied, un man viņa aug. Viņš taču milzīgi, man liekas, tagad apse viņa aug. Jā. Pilnīgi 0,5 metru gadā ziedi ir milzīgi tādi. Tā kā, kamēr nepārbaudīs, neuzzinās. Kur vēl kāds pārsteigums šķirne tev tā? Tā uzreiz pat nepatīk. Ienāks prātā, tu pastāst. Jā, tad... tā ir tāda. Labi, viņa ir senčos tā slavenā Sensation. Dzeltenā. Jā, tā ir tāda kā izturīga. Jā, viņa ir izturīga un ļoti labi piemērot maziem dārziem. Jo viņai pieaugums ir ļoti mazs, un viņa zied katru gadu vienos ziedpumpuros. Varbūt tāpēc arī mūsu klimatā tas pieaugums ir mazs, jo viņi vienkārši visu enerģiju velta tai ziedēšanai. Jā, viņa pa īsa veģetācija sanāk mazliet, tāds arī tāds, tas veģetācijas laiks un samērā īss ir. Jā, bet ziedpumpurs viņa paspēja nobriedināt un bagātīgi zied katru gadu. Redz, teiksim tā, mēs jau arī tā problēma, tā, ka mēs rakstam mājaslapā tos aprakstus, ja, beigās, tur Emīls rakstīja, ja, tu jau pārbaudīji, tagad šoreiz Indra rakstīja, un tā mēs tā mācamies, vai ne, tas pat nepaskaties. Un mēs saprotam, un ļoti daudz cilvēku saka, uzrakstiet precīzi, cik viņa izaugs, augsta, plata, kura zona. Ja es saku, mēs tā vēl neatļaujamies to darīt. Es saku, man vēl roka neceļās. Ja? Tāpēc augstums ir, tā kā rietumi, tur, kur viņi radīta, varbūt tur viņi, bet mūsu klimatā to jau nevar zināt, kā viņi augs. Piemēram, sulanži magnolijas, mūsu klimatā viņas grib ieplakt zemē, jā, viņa pilnīgi lien pa zemi. Kaut gan pieņemsim, man te pat Ziepniekalnā, man te arī neapzaļumotāji, ja tāda apaļa kolonna, tāda kaut kāda 6 metri, ja tāda. Es domāju, kur... Sulanži? Jā. Varbūt arī no šķirnes, jo šī tā parastā, viņa aug tomēr uz augšu, bet ja man ir rustika rubra vai lennei, viņas lien pa zemi. Tā formiņa uz tāds azaroties. Jā, bet tā kā man vietas ir maz, tad es viņas tad tu griedi, bet ja laistu uz sānu, tad viņa būtu... Jā, viņa būtu tāda smuka, liela. Un cik plata? Es domāju, viņa varētu arī 5, 6, vai ne? Pat 10 metrus. Jā, un iedomājies, es ierakstu mājaslapā, rustika rubra 6 metri plata. Neviens nenopirkt. No augstumā, man viņas ir ap 3 metri. Bet platuma tur ir tā rustikai cik? Cik atļauj cik pārējās? Cik tev viņas ļauj? 2 metri. Lūdzu, tātad no 10
mēs uz 6 metru varam. Un ar tām sulanžām bija tā, ka pirmos gadus noteikti vienīgi vilšanās. Viņa izaug, pieaugumi normāli, bet katru gadu visi tie ziedpumpuri un pat dzinumu gali bija beigti. Jā, Un ziedēja tikai tie, kas bija, zem bet tas bija pirms 15 gadu, pirms 11 gadiem, jā. Gan, saku, kad 10 gadus tur nebija nekāda efekta vienkārši. Bet tad, kad viņi kārtīgi ieaugās, tad acīm redzam uzlabojās ziemcietība un tagad nav novērot. Grūti pateikt. Jo tie ziedpumpuri nobriest. Un nav tie brūnie gāji. Jā, nav vairs. Tā kā es domāju, ka viņi kārtīgi ieaugās, viņiem arī uzlabojās ziemcietība. Vai arī mums drusku pamainījās laikapstākļi, jo es zinu, ka tas bija pirms gadiem 10, 12 gadi jau jūkas, man saka, vakar bija trešdienas, vienam saka, vai pirmdiena garām, jā, tā nedēļas nevar pat uzcēt. Bet mēs pirms tiem 10 gadiem iebraucam pie mūsu dārzniecībā, viņi saka, rekā zied beidzot magnolijas, ko vecāki bija, iepriekšējās paudzēs, viņi dārznieku paudzēs. Viņi saka, beidzot zied magnolijas, un tiešām mēs neesam redzējuši 20 gadus Polijā. Un tad sāk visu laiku ziedēt. Bija tas, kurā, tas kaut kādā formā, vai tiešām tajā Eiropā pamaina. Varšava ir augsta. Viņa tā tik liekas, Polija, bet Varšava ir augsta. Viņiem jau ir bieži vien tādas ziemas, kā mums bija šī, kad bija mīnus un kailsals. Tie paši mīnus, bet tur sniega nav. Jā, jo tur arī pasmāk, kur ir Novāčeks ar skujiņiem, viņam tur, viņš saka, bieži vien mīnus 25, bet sniega nav. Šogad viņam bija. Viņam pagājušajā gadā bija kreņķis, un es zinu, es laiks tā skatos, liekas, jo tā kā Varšavā dzīvot. Bet viņas tagad magnolijas, viņam visu laiku tā kā zied. Mēs vienkārši domāju, kaut kas jau ar laikapstākļiem pamaicījies. Mums labs laiks tas ir, ne? Piemēram, 2010. bija skarba ziema. Tad man graudzāls ļoti daudz, kas man skujeņi visi, kas tur bija ar gadiem auguši. Arī tāpat araukā arī. Viena ziema viņa smuki izziemoja, un 10. gadā bija patīri. Viņa vasarā gan mēģināja dzīt no stumbra. Bet viņai kur zona? Viņa taču baigi. 7. Labi, jā? Labi, jā. Tur vajag atrast droši vien labu klonu. Kas ir kaut kur no Norvēģijas, vai arī, tagad es biju Čīlē, tur noskāpt kalnā augšā un tur paņemt kaut kādu. Bet, diemžēl, sēklas nebija gatavas. Jābrauc mūsu pavasarī, kaut maijā. Tad jābrauc uz Čīlu atkal, vai ne? Jā, tad varētu ievākt ziemcietīgās sēklas. Tas var tādot interesanti. Jo tur kalnos vēl tagad tur sniegs ir. Kur viņas aug. Tā kā... jā, tas jau varētu būt. Piemēram, Rietumē Eiropā jau, tu jau nezinu, no kurienes tās sēklas cēluši. Un tā jau tās arī selekcijas notiek. Jā, arī magnolijā. Tas pats ir, piemēram, vai tu paņem augu no dienvidu areāla, vai no ziemeļu tās izplatības areāla, tas arī atšķirās. Bet vairāk jau tagad potē, vai ne? Un tad jau kādu labu mātes augu dabonu un to potē arī augšā, labi, svarīgs ir potcēlums kāds. Jo tā gurķa magnolija, tā esot laba, kā potcēlums. Viņa pat pa sevi ir izturīga. Jo to jau tā lepojās tās Bruklīnas, vai ne? Tie bruklīnieši, ka viņi tās gurķa magnolija izmanto kā pamatu, un tad tur vēl kaut ko tu pa virsu, vai ne? Tās arī, es teiktu, ir tās izturīgākās augu. Jā, interesanti, ka cilvēki tā kā jautājuši, vai tiešām vai tad dzeltenās tur izturīgs, un izrādās, vai ne, ka tās dzeltenās ir tās? Jā, jo viņas arī zied vēlāk, līdz ar to. Kur no dzeltenājiem ir tava? Luis, kāda viņa ir? Es to... Viņai ir ļoti perfekts, pats tas zieds. Jā. Jo citas dzeltenās... Arī no bruklinietēm vai kaut kas cits? Kaut kāds paveids? Viņa ir identisks krustojums, kas ir Elizabete. Bet Elizabete ir gaišāka, jā. Un viņai nedaudz tas zieds izpūs. Bet tam Luisam ir perfekta tāda tulpveida. Un arī krāsa ir izteikti dzeltena, jā. Tāds, es zinu, ka tas laterns, tās es redzu, kā es redzu. Nē, man jau patīk arī tas laterns, bet citi saka, kas tā pa krāsa, tas ir dzeltens, tas ir margarīns kaut kā.
margarīna krāsas. Kaut ko pieņemsim ambroziju. Bet man patīk. Man Jo patīk. tam Yellow Lantern, viņai pat ir pēc siltākām ziemām viņai pat tāds rozīgi. Apakšiņā, zied, un tas zieds pats tāds gofrēts. Tā kā, un aug ļoti labi. Tie, kuriem tā Kokveidīga. Es domāju, ļoti labi. Jo mums jau arī, ka tie augi, kas te ir atnākuši tā kā, no audzētām, kur tā kā izmantojuši ir pocelniem, ne pocē, bet potēšanai, un tad tā ļoti īsti nogriezti tie redzēja, vai ne, tie zari. Man ļoti patīk, kad ir tas, formētais, tas lielais stumbrs, un tā piegriezti tie sāniņi. Ļoti patīk, nevis, ka tāpat dabīgi, bet, tā, ka piegriezti tāds, ja vēl pati vēl veido to formu, un tāds, tev jau ļoti daudz ir klienti, kas ir no mūsu Vidzemes, vai ne, teiksim, puses, jā, tur tādas, jā. Kurus tu parasti iesaki, tiem bailīgajiem Vidzemes augstienēm visām? Sensation, vai ne? kādu no dzeltenajām, jā. Daudz jau grib sarkanās, bet tur tā izvēle nav. Nav liela, vai ne? Ir tas Burgundijas pēr. Jā. Tā ir kolonu veida, jā. viņai smuki pumpurā, viņa izcil tādu sarkanu. Tā bet tas sūzaniņas, vai tā ne? Sūzaniņas, viņš jau nobriedina to zied vēl, vai ne? Maz bumbulīts tāds smuks. Citi saka, vai tur neaug, bet tas mikroklimata droši vien. Pie manīm nekāda problēma. Es domāju, vienmēr viņas zied, kaut vai arī uznāk tas pavasara salnas. Viņai ir vēl tie pumpuri, un pēc 2 nedēļām tu pat nepateiksi, ka bijis apsaugs. Jo viņi jau pēc tam briedina, tad, kad ir pabeidzies. Jo viņai ir līdz pat 2 mēneši ilgs tas ziedēšanas. No pirmajiem ziediem pēdējie tur. Viņi jau smaržo ar tā viss, kamēr tvers vaļā. Es jau zinu, man liekas, ka lielākā bēda, ka cilvēki tomēr tādīs ļoti jaunos dārzos grib izstādīt viņus kā atsevišķi katru tā kā soliteru maziņu, tad sastāda tā, un tad tas vējš ieskrienās, metrīgs tūjiņas riņķi ar teritoriju, viss, un tad tās magnolijas loģiski tur īsti nevar. Vecos dārzos jau ir savādāk, tur viņas savādāk jūtās. Kā tev liekas, teiksim, vai ir tā cilvēks grib tā kā sastādīt tās magnolijas, viņš grib veidot to kolekciju, un viņš zina, ka tās magnolijas izaugs 3-4 metru platumā, bet viņš ir gatavs griezt, formēt. Tad, principā, tas attālums taču varētu kā 2-3 metru attālums, paliek. Vai ne? Saliek tā? Jā. Vai ne? Vienīgi jāreķinās, ka katru gadu būs jāšņikā. Varbūt ne katru gadu. Ja izvēlās kādu šķirni, kura ir tāda vertikāla forma, tad es domāju, ka jo man jau citas ir baigi to 1,5 metru. Tagad es pat apsveru, kādu vajadzētu pārstādīt. Kā ir ar to pārstādīšanu? Saka, ka viņām nepatīk. Jā, nepatīk. Viņa pēc tam ilgi stāv uz vietas. Man bija, es pats biju uzpotējis no Rīgas botāniskā dārza kaut kādu Cobus verborealis. Viņai bija smuks tās zieds. Viņa bija tagad nevietā un viņa pārstāv. Jā, un ar lielu sākanu. Jā, es kārtīgi lielu. Pa normālam. Jā, laistīju, bet viņas kādus 3 gadus, var teikt, pilnīgi stāvēja uz vietas. Bet tagad viņa ir saņēmusies jau. Tagad jau modē visāds mikorizes likt klāt. Ja? Tur tāds, kā tev liekas, viņš jau nav mikorizes augsts, vai viņam tas būtu būties, vai ne? Kad kaut kāds ir jau tāds visādi veidi, tur tās mikorizes. Ja? Kā ne? Skujiņiem tas vairāk izstāvtāks, jā. Tāds piepalīdzēt. Es vēl vien tādu esmu dzirdējis to versiju, ka magnolijai, tā kā viņai tā virsējā tā sakņu sistēma, viņai nav dziļa, ja? Un tad, visi sādi jāmēģina viņu dabūt dziļumā. Ja? Piepalīdzēt, lai viņai ir tendence dziļumā. Ne? Un tad ir viss, mums ir samērā vieglas, pierīgā jau vieglas augsnes. Mums tā var būt savādāk, bet ja ir smagā augsne. Bet tu piekrīt tam, ka varētu būt, ka parasti mēs rokam bedri vairāk platumā kā dziļumā. Ka magnolijai vajadzētu tomēr taisīt, ierīkot to bedri vairāk tajā dziļumā, lai viņa, tā kā justu, ka tur jāiet. Un laistīšana taisīt tā kā
Kā tomātam, ka ne katru dienu, bet vienreiz nedēļā, lai viņi to sakni tomēr dzen. Bet tam tomēr es arī savas esmu daļu stādījis tā, lai potas vieta ar laiku būtu zem zemes. Jā. Dažas jūtās labi, bet dažām tas tomēr nepatīk, ja pat dziļu iestādi. Tad tomēr mēs taisam sakni, bet pašu to bedri tā kā dziļumā, ka taisam, tiksim tā, tas rakšā, vai tam ir nozīme, tu saproti, ko te tagad uz tām bedru rakšanām slinks, es izroku tik, cik man tur tas pots iet, un augu viņas viegli, tāpēc, ka viegli zem salīdzoši. Jā. Ja ir māls, tad es domāju, ka vajadzētu tur kārtīgi bedri. Jā. Un ko tu liec iekšā? Kūdru, tās pašas kaut kādus lapu zemi. Kaut kur tādu. Ko tur vajag sarežģīto? Neko sarežģīto, vai ne? Viņai jau patīk, ka viņai tā laistīšana, vai ne? Teiksim, ka viņa tiek pietiekā mitrums, vai ne? Bet pārāk arī, piemēram, podos. Man ir dažas bijušas, kuras es pārlaistījis, un tad rudenī skatos, ka saknes, ir nopūš. Tā kā viņam mērena tā laistīšana. Bet, lai mitrums ir, jā, mitrumu vajag, bet pa daudz ūdeni arī nevajag. Jo, tur jau vēl ir kā dārzā, mēs sastādām visu kaut ko un uzliekam laistīšanas sistēmu, vai ne? Un tad aplīšas met, un tur tāds, vai ne? Un tur vienam tur floksītim tas pats, kas magnolijai un tāds, tiksim, daudzums. Grūti, protams, litros jau nekad tā īsti nepateiks. Viens cits jautājums. Redz, tev ir pieredze tā mazā magnolijām, vai ne? Teiksim tāds. Kā tev šķiet? Manuprāt, ka tās vienalga kāda izturības tā magnolija, pirmos gadus, 2 viņus tomēr ir jāsēdz ne tikai sakne, bet arī pats augs. Ko tu par to sāki? Ja ir kaut kāda augstā teritorija, jā? Bet lielai nē, es skatos, mēs viņam ārā, viss lielās, mums ir ārā tikai saknīt piesakt. Neviena nav nosalusi. Jā. Mazās? Tā. Saku, pirmsākumos es sēdzu visu, un man tāda magnolija bjuva. Es viņai ar sēdzu tur, un ar ziedpumpuri, un viņai, man liekas, tieši tā sekšana nepatīk. Jo kopš es viņu nesedzu, tad tie ziedpumpuri iziemoja labāk. Mihails teica par šito. Un arī zied, jo kaut kā tomēr tur tas mitrums var būt, vai arī tieši pa siltu, un viņš agrāk sāk mosties, un līdz ar to izsalsties. Jā, tāpēc, ka, man liekas, ka ir tāds, ja man vispār nemāk sekt, ja tā godīgi. Tā es varu teorētiski visu kaut ko stāstīt, bet tā, ka man pašai jāsēc, es nezinu, kurā brīdī noņemt. Tagad es vairs nesadzu nevienu. Es viņu iestādu, uzberu lapas rudenī. Uz saknēm tikai un viss. Bet ja maz stātu, tā es kaut kādu, tā kā siltumnīcīgas tipu, nē. Bet cilvēkiem varbūt ieteikt, ja tas ja ir kaut kāda atklāta vieta, man jau tur ir džungļi, var teikt. Viens augs, otrs sildi, tā kā. Bet pie tevis var taču ciemos aizbraukt vispār apskatīties. Labi, mēs tā, zin, kā tā draudzībā mēģinam iedabūt pie tevi un tā, un uz interviju un pazvanīt tā. Bet aparastais cilvēks var pieteikties. Arī var, parasti. Kā notiek tās izstādes? Facebookā vai kur uzrakstu. Individuāli šitā var klīst pie tevis, jā? Man jau ir arī ar autobusiem brauc. Un kad tu par to ņemsi naudu? Parasti jau kaut ko samaksā vai atved kādu minerālu mēslu paciņu. Neriktīgo, nevajadzīgo. Citiem augiem jau noder. Rododendriem. Rododendri tev arī patīk, vai ne? Tos es mēslu. Bet tā tie tev patīk? Jā. Tas ir tavs, vai ne? Arī? Jā. Man pat ir rododendri, pa vidu ir magnolijas. Vienīgi es nezinu ar laiku, kad magnolijām tās saknes sāks konkurēt ar tiem rododendriem. Bet... Rododendrim ir tāda mīksta tā sakne, viņš jau tur tāds meža augstā paties. Viņiem arī tas, es domāju, tā augstas prasības abiem apmēram. Tāds mežīgs. Jā, tā kā es domāju. Bet rekā sanāk tā, rododendrs mums taču vispār, ja būs saulītē, tur būs, pagrūt viņam, vai ne? Līdz ar to tev viņi ir apakšējā slāņa, tad apakšējā daļa tev ir ar rododendru, augšā ir magnolija, un visi ir pamežā tādā, retinātā saulītē faktiski, vai ne?
Nu, ļoti interesanti. Rekāds Nu, tur jau man salikums, var arī ābeles. Nu, un kā tad tur viņas tur jūtās starp produktiem? Nu, tur Ābeles man ir kāds, ja? viss kaut kas. Un tā vēl visāds mazpuķīts apakšā. Jā, nu rekā, mazpuķīts. Viņa taču augšējā sakņu sistēma. Kā tur mazpuķīti pa augšu var būt? Nu, var. Var, vai piemēram, ne? kaut kādu sniegpulksteņu. Palaiž un Tur, viss? jā, vai arī krokusi, kas ir palikuši tur no Lūk, iepriekšējiem. Nu, Vai ne? kādreiz tur Nu, bija viņš ir tāds- krokusi. jā, Nu, jā. viņas jau arī viss nevar Viņš ir dabūt ārā. sajūtas, nu. Nu, viņi tur aug zem tā magnolijām neko nesīdās. Lūk, reku ir tā, ka mums arī kaut kādas lekcijas notiek, un tu jautā, kur stādīt zem magnolijām? Nē, nu, man ir arī Neuzmanīgi, ja? nu, tā maliņa. Tur arī visādas. Jā. Tur sīki krūmiņi. Tur, nu, ir tā, ka rudenī vai kā tu kaut ko pārstāv, tad redz, ka tā magnolija ir tās saknes iedzinusi iekšā. Nu, neko es tur Tik un tā nocērt. nocērt Nocērt, nost. Nu, tas jau... Nu, jā, bet viņai galvenais pa to augšņu negrābstīties, jā. kur tas sakņu kakliņš, vai ne? Nu, jā, nu, galīgi klāt, nē, bet... Nu, jā, jā. Nu, rododendrs vēl tās, kur vēl ir tā kaisa? Nu, tas, kas ir tauks augsts jūta, nu tā ļoti. Nu, griboņi patīk, tie Griboņi, kornus, jā. Kur tad tev tur vieta visam ir? Kornus jau aizņem daudz vietas, kaut gan tagad ir mazie Nu, visādi tie, es jau vai arī kālo viņus visi tur- tie un tur tādi. Nu, Emīls jau zina, kā Jā. Nu, mēs braucam ciemu to skenu, mēs uztaisīsim. Nē, es jau noteikti, lēnām tā kā- retinu. Man tagad ir tur tādi plašāki īpašumi. Nu, tur, Uz tiem, vai ne? jā, nu tad kaut kādas ēglas, kas ir jau tādas paaugušas, kuras var augt, nu tādā, var teikt, mežā. Nu, tad es viņas pārstādu tur. Tās ir ļoti. Un arī kaut kādas dažas magnolijas es pagājuši rudenā aizstiepu. Vēl neesmu sapraudzījis, kā tur Bet ir, magnolijas taču nav vēl apnikušas, pareizi. Nē. Vai ne? 20 gadu un nav. Nu, ir kaut kā, ka man sākumā man patīk visas tās kultūras šķirnes. Nu, arī, piemēram, lilijām vai kam tur. Vienlaik man bija pār 300 lilijas. Es pat biju Lilija un Baltika un biedri. Bet tad kaut kā, nu, mainās tās prioritātes. Bet Un magnolija tagad paliek, man ja? joprojām patīk lilijas, bet Ja? sugas tieši. Ā, Nu, tāpat arī Tas magnolijām. jā. Nu, tā kā mīļākās magnolijas Jā. man tieši ir tās savaļas. Nu, tā cilindrika, ļoti Tā, skaists. bez visiem Jā, viņiem pavārdiņiem visiem, vai ne? Un tad tās biondi kaut kādas 3 varietātes savilcis. Nu, arī zvaigžņu veida visās. Arī tās. Ne? Sinustelāta ļoti. Viņa maziņa un ziedīga. Rika, nu jāsāk no sākuma ar šķirnēm, liekas, Jā, viss jā, tāds, jā. vai ne, visas Ne, šķirnes. nu, un protams, pēc tam arī tā- tās šķirnes patīk. Bet, Ir liekas, kāda, tās ko tu- sugas tieši. Bet ir kaut kas tāds, ko tu nekādi nevari dabūt. Tu zini, ka ir, un tev vienkārši ir kaut kas tāds nepiepildīts sapnis, ko tev ir jāsagaida vēl. Nu, tāds. Nē, nu es it kā pagājuši gadu dabūju to Magnolia oficinālis Varbiloba. Nu, viņa ir šķelta lapa. Bet, diemžēl, nu, vai nu tas tāds bija vai kas, nu, viņa man nepamodās. Šogad. Nē, Ne nu, tas ir pagājušajā gadā. Nu, es no Holandas dabūju. Jā, jā. Nu, vai nu pa mitru viņa bija pagrabā vai kas, vai kaut kāda sēna viņa tieši ap stumbru. Var jau būt. Jā, nu, var. Sēnīte, nu, tad, jā. diemžēl, tās sakņu pūvis jau ir tomāts. Nu, ņem jā, un viņa krievs, tagad jā, sāka tā. plaukt. Nu, tā ir. Un Jā. tad vēl ir viena obavata, laikam šķir, nu, tā kā izlasa Jā. Lidija. Viņai ļoti perfekts zieds ir. Kādā krāsā? Balts, un tad ir viena rozā. Bet, ļoti izkrit man no galvas tas. Bet, tiksim tā, kad ir tas ziedēšanas laiks, es saprotu, ka visi, bet kur ir tava krāsa? Nu, tā, ka tu visati, bet tā, kad ir, nu, tā ir mana krāsa. Viņus, kad hortenzijas zied, man visu roza, visu, un beigās, nē, mana ir balta, ja? Nu, pieņemsim, kas ir Nu, tas, es teiktu, kas ir tā cilindrika balts ar Balta. to rozā apakšiņa? lāsmu. Tā ir tā, tas ir Jā, tavs, tas vai ir ne, sirdī, perfekts tas ir kaut kāds. Nu, viņš ļoti labi izskatās. tas, ka, Nu, visiem patīk tā magnolija. Bet tā Helēna, tā Nu, ir tā var arī ir uzstāstās, vai ne? skaista. Tāds, jā. Jo es tā biju tā diezgan šokēta no tās bildes, milzīga, tāda skaista. Nu, jā, diemžēl pagājušajā gadu pavasarī arī bija pilns ar pumpuriem, bet apsalu. Tā kā
Bet viņi nepaspēja atvērties, jā? Nu, bet ko darīt? neuzied. Bet viņus, un tad būs ar tā salnas, jā? Ir tie hidrolīti, ko liek, nu, pūš virsū. Ir ūdens, ko dara, nu, paskatās, pat peonijas paņem nolaista un visa. Nē, nu, man jau ir slikti tas, ka es pa nedēļu neesmu uz vietas. Jā. Es Rīgā. Bet ir teorētiski, teiksim, domā, vai sekšana doma palīdzētu? Neteču. Man bija vienu gadu tā Yellow Lantern. Jā. Es tur to agroplēvi uzliku, bet man liekas tieši vēl bija sliktāk, jo tur, kur pieskarās, tur bija pilnīgi. Nu par to jau, es arī par to skatās. Vienkārši, jo tā cilindrika arī, nu, ir tā, ka tu papriecājies, nosals, nu neko, nu gaidi nākamo. Nu jā, nu uzsās pavasarī tāda pagrūta. Es zinu, ka ir tie hidrolīti, ja, kaut kādi, ko tur pūš virsū tie šķidrumi. Tāda ir tev bijis pieredze viņiem? Nē, nav. Nu, mums atvedīs. Tad redzēs, mums kaut kādu vienu spaini no solī pamēģināsim. Nu, žēl jau ir, ka nosalst, bet, dzīve ir dzīve. Tāda ir dzīve, jā. Tā kā, neķer kreņķi, man viņi daudz, un tāpat dabū papriecāties katru gadu, jo tā kā... Ir kaut kāda, kur ieteikt, cilvēki ar saka, kur magnolija krāsa mainās, lapām, teiksim, kaut kāda smuka krāsa uz rudeni. Ir kaut kas vai tāds, kaut kāda krāsu maiņa, pēc tam lapai. Magnolija radinieks, bet tā ir tulpikoks. Viņam rudenī viņš ir magnolija, jā, viņš ir magnolija radinieks, bet viņai tik smuki krāsojās dzeltens. Mums ir reku, tur Emīlam arī mīļākais koks ir tulpkoks. Pirmo, ko viņš atstieptēja un iestādīja pie kafēnītes. Es saprotu tagad, tas pats jau vien izstādīt. Vēl ir no lielapainām frēzeri magnoli. Viņa ir tas arī uz rudeni tas lapas, tagad brūnas, bet tas krāsojums ir ļoti. Frēzeri, jā. Viņi ir Ziemeļamerikas suga. Jā. Kā viņi zied? Līdzīgi tagad tripetāla. Tāda, jā. Un tā lapa arī tik liela? Jā, lapa ir liela. Viņa tāda, varbūt ne tik liela, bet viņa ir tāds smuks iešķēlums. Tu jau laikam to tripetālu baigais izreklamēs, jo tad viņi tā kā vajag cītīgi visi zvanās un pēkšņi visiem vajag. Kā tev liekas, kāpēc? Nē, viņa kaut vai lapu dēļ. Vienkārši viņa dod tādu subtropisku. Bet kā viņam ir tās? Tā ir ļoti ziemcētīga. Ja? Viena no ziemcētīgām. Tā tad tripetālu vajag. Jo viņa zied, tā kā jau lapas ir saplaukušas. Pierakstē mīl, lūdzu, jā. Ir šķirne, tā jāpadomā. Tripetāla šķirne, jā. kura ir vēl it kā lielāks tas zieds. Un arī viņa tā kā mums derētu? Jā. Bet atkal man izkrita no galvas. Tas ir pavasars. Es pavasarī nevaru atcerēties salvijas nosaukums, ja? Tas ir šausmas. Jo te Pierīgā tur Inārai Airai viņa aug. Tur tādas lapas. Tur. Jāpalūdz viņai, būs kādu bildi, gan jau, ka viņai, zin kā, dārzniekiem jau, man liekas tā, kad skatās telefonā, ja? Jāparāda meitu, un es nevaru atrast man visu ar kokiem un lapām. Un es nezinu, kur man meitas bildi. Tāds. Jāpalūdz būs. Tad es tādu nejauti visādi. Rikumā bija. Pieņemsim arī vienu, kā tāda, tur baigi izturīgā tā zībolda, ja, magnolija. Ja? Mums šogad visas, es gāju siltumnīcā, viņi tās maziņās, ja bija. Visas ir sausas. Ko ir zībolda magnolija? Kas viņai nepatika, es nezinu. Visas. Podiņos? Jā, un siltumnīcā man tās iekreņķēja, kaut un es tā cerēju kādu sevi iestiept. Viņa jau interesanti, Man viņas dārzā normāli, ja? Un ziemā normāli. Pirmā bija tā, kad Rīgas botāniskā dārzā viņa tur auga. 2 vietās. Un es biju nogriezis zāreņu un uzpotēju tai Suzannai. Jo man nebija, kur viņa pieauga, un tad es viņu noliecu, apsakņoju, uzliku akmeni virsū, un tad dabūju uz savām saknēm. Starp citu. Un vienu es uzpotēju uz kobus. Tur ir tā, ka tas pocāms ir tāds milzīgs, viņš zībols ir mazāks, bet pagaidām joprojām
Viņa turās, un viņa aug diezgan tāda. Nu, varbūt tas kobus, tā sakne dod viņam lielāku spēku. Vienmēr jau domā. Tas man viņš arī iet vairāk platumā, un viņš labi, ka, pagājušajā gadā arī tie apsali, bet parasti ir tā, ka viņas arī zied vēlāk. Un tad interesants tāds balts ziediņš ar to sarkano kriksīti iekšā. Viņi neizskatās pēc magnolija, viņi tāda citādāk. Man ir vairāk šķirnes. Droši vien, ka mēs paši esam vainīgi. Īstenībā jau ir tā, ka, ja mums jau ir tie spodos vai kā tur, tu uzber pa daudz to minerālu mēslam, tas var nekas nav. Arī, jā. Neesbēr, tur ir drīzāk nevis, ka pa maz, bet ka pa daudz tu esi uzbērs. Tur ir tā bēda un kaut ko sadarījis. Un viena man vispār izdīgusi blakus šīrmeglei. Es jau kuro gadu gribu viņu Izdīgus kā? Izaugus. Viņa, var teikt, man iestādīt širmegli, un tur 10 centimetru attālumā zīboldeni. Viņa jau tagad man ir... Tagad nezinu, kuru pārlikt, jā? Laikam jau širmegli, ne? Širmegli viegli panes. Vienkārši abas izceļ ārā, to atstāda atpakaļ. Cik jau augsts tev ir širmeglīt izaugus? Tā man ir... Viņa to lēna. Ap metru. Man ir pamatsuga, kas jau ir 3 metri. Jā, bet viņas arī incentās šīrmeglītes. Es zinu, ka man te viena tur aiz tur, tādu bieza, es kaut kā to polīs, un tad, cerams, neaugs, ja es paņēmu, brīkt viņa tāda bieza forša, ja, tāds. Te pat audzēta no šeit, viņa tāda skrajāka, teiksim, ja, kaut gan, tur tāds, pamatsuga vai kāda šķirne? Pamatsuga, ja, un tāda skrajāka, un te es sapratu. Varbūt arī, ja sēj no sēklā, viņas var to... arī tur jau nevar zināt. Izskaldīties, varbūt pat jaunā šķirne. Lopkainā. Viņām galvenais ir nevis tā ziencietība, bet tas mūsu sniegs, jo viņš viņus aplauž. Jā, un es jau domāju, ka viņu tā biezā skuja un pavasarī, ja viņi būs saulītē, tur arī nekas labs nebūs, jo viņiem tur tāda nav. Kā jau visām tā mīksto skuju īpašniecēm, tagad ir tas pavasars tā kā ir. Par magnolijām. Vēl viena interesants moments, ka es skatījos, redz, kā es vakar ļoti daudz, protams, es gatavojos intervijai, un tad es domāju, es skatījos, ja es būtu visu laiku laikojusi, ja tur tev būtu šausmīgi, es domāju, tāpēc es pēc tam laikošu tur visu kaut ko. Tas, ka tu vienkārši liktos nojūgsies vien, ja. Un tad man ļoti patīk tā ideja, jo tagad ļoti modēri špalērs viss, tie. Vai ne? Tie, kas nezinu, ka špalēri tur uz kociņiem uzliec, īstenībā nekas beigas sarežģīts, ja. Tad, kad grib taisīt ābeli uz špalēri, tad es švaki, jo ābelei tomēr mēs nevaram griezt, viņai tomēr ir diezgan daudz prasības, jo tu gribi, lai būtu gan āboli, gan kartupeļi, gan špaleri, un tad es jāka viņi nomokās, ja. Bet tu biji ielicis to postu, ka no špaleri ir izveidota no mužaļās, ja? Grandiflors, ja? Pie sienas. Bet to jau ne tikai no grandiflors, mums jau no jebkur šidās var uztaisīt, ja? Baigais biznes īstenībā. Var, jā. Baigās tev. Ir cevišķi ir, kaut kāda šaura. Nevienam jau nav. Nevienam jau nav. Es domāju, ka Latvijā nav. Polija arī nav 100%. Es to kantoru zinu, bet tāds, es nedomāju, ka arī daudz tādā Holandē vai kur, ja ir, tad tur ir tās grandiflors, ja, kur, var arī te iebersties druscītiņi, tās mūžzaļās, vai ne? Mēs tev arī ar viņām eksperimentējam. Kā tev sanāk? Tā, puslīdz. Ir hibrīds, Maryland saucās. Viņi ir krustojums starp grandifloru un... Un to tu arī nesēdz? Nē. Pirmos gadus es viņu sedzu, viņa ziemo diezgan, normāli. O, jā? Jā. Arī šogad, izskatās jā, vienīgs sniegs atkal viņa aplauza, bet viņa man arī katru gadu uzzied. Vienkārši širmīt jātaisa. Vai arī viņa rudenī vienkārši ir jāsasien kopā, lai viņa stāv. Bet tad ir tikai sniegs traucē? Augstums tā kā ne? Nekas neapsās? Pavasarī vējš. Ja ir saule un vējš, viņa visu ziemu ir perfekti zaļa, bet tā kaut kādā, ap šito laiku viņa sāk, un tad tas lapa droši vien izžūst, vējš viņas norauj. Tu nelaisti, bet laistīšana nevar palīdzēt? Es domāju, ka var, iedzirta viņu tur. Jo tas Mihails jau var, viņam ir diezgan daudz tās grandifloras. Tad Mihails,
ar tiem niedrēm sienu riņķī, ja? Ne, viņš sapako un tā lēnām viņas Attais vaļā pavasarī. lēnām, jā. Viņš To, arī ka viņš sēdz, viņš teica, es par sen neesmu satikusi viņu. izmanto arī tās niedrus. Tā kā, viņam tur... Ko jau ar niedrēm, te jau tur... Jā, un tad es vēl kādas 5 šķirnes, bet tās man pagaidām siltumnīcās tā pieraktas. Tur viņas ļoti labi. Viņam druscītiņi, vai ne? Jā, jo es domāju, it kā viņām prasās saulaina vieta. Bet mūsu klimatā... Tas tā kā buksi arī ieliet saulē un visu, un ir bēda. Jā. Un ēnā, kā viņi var būt stīdzēt, līdz ar to tas... vajag atrast kaut kādu gaišā priežu mežā. Vajag iestādīt. Tad varbūt tā grandiflora, vajag hibrīdi vislabāk. Rika, tad, kad vēl mums bija tie kontakti, ka bija vispār normāla pasauli, ja, vēl, kad mēs varējām arī to pašu Krievu apzaļumotāju, vai ne? Mums kontaktiem ir milzīga pieredze, ja? Tagad jau pasauli tā kā ir sagrozīsies, šausmas, ja? Bet es atceros savā laikā, viņi stāstīja, ka viņi bija tie, kuri, viņi iestāda ļoti, ļoti augstā tādā teritorijā, kaut ko zaļoto, ja? Mūžu zaļo, ja? Kurā faktiski viņš sāk nevis nosālt, bet viņš izkalst pavasarī, ja? Un tad viņi tos pašus lielos augus, nevis viņi nedrīkst tītenīs turīgajos rajonos, ņem un ar karstu ūdeni lej. Šī te, kad ir sasaula zeme, augšie plusiņi, viņi gāja ar karstu ūdeni, viņi pat kadiķus, tos lielos, ja, tur kaut kādas, kas, riktīgi apdeg, viņi, tur tie viena apzaļumotāji, viņi saka, viņi lej ar 70-80 grādu karstu ūdeni, ja, un arī visos te, kam ir zaļā biezā lapa, ja, tur, mahonijas, tur, šitos te viss viņi laista, kas ir bukši saulē, un tad viņi laista to karsto ūdeni. Es pati mēģināju toreiz, es atceros, paņem ar to uzvarīto ūdeni aizēju, un tad tāds stāvties, tie lielie, tie banzai nivaki no kadiķiem, ja, 3 gabali. Un es tā stāvu, kur es nobendēšu, ja. Un kamēr stāvu, un es jūtu, viņam ir tagad tie 80 grādi vēl līdz, es pastāju vēl, es domāju, es vēl neliešu virsū. Un līdz kaut kādu, varbūt kādu 50 grādi, es tā uz izjūtām, man jau bailes ir lielas aci, un es salēju viņu. Kāds viņš bija skaists, tie pārējie muļājās reāli. Un tas karstais tāds, karstumā, viņi it kā tā ideja, ka uzdzen, ja, tāds, tā tāda interesants, Nē, jā, jo varbūt zem sasalusi, tad viņš... Tad to pumpīti paņem uz citā. Viņš dabū padzerties. Jā, tā kā varbūt pamēģina. Nē, pavasarī, bet nevis ar auto, bet to silto, ka viņš uzdzen, un tajā brīdī viņš saka, viņi nedabūna to, viņš dabūna to ūdentiņu tajā brīdī, kad augstu viņš var nepaņemt, kaut kā tāds stāsts. Tā varbūt tad var... Baigā gudrinieci, kā vienmēr kaut ko te māc nezinādam. Bet, nekā. Jā. Es domāju, gan jau pieredzinās. Kur vispār ir tava Latvijas puse? Kur tu, tiksim tā, labi, es saprotu, dārs ir tavs hobijs, ja? Jā. Nav tā, ka viņš jau kļūst tā kā par profesiju, no kura jāatpūšās. Nav, vai ne? Wow, kāds laimīgs. Nē, ja es dzīvotu uz vietas, tad varbūt, bet tā es aizbraucu ar tās 2 dienas. Tā ir laime. Jā. Jā, tas ir super. Oi, lai Dievs laika pamaz ir. Vienmēr tā līdz galam nav veiks sakārtots vai kā tur, tas ir normāli, ja? Bet, ja izvēlās augus, kuriem tur nav visu laiku jāčubinās. Bet ikdienā, kur notarpojas? Es nezinu. Smērnieks. Vai, cik forši. Tu daudz ko redzi, visu kaut ko pa Latvijas braukājot. Tu tieši tos izpildu mērījums taisi vai kaut ko, ja? Tu daudz redzi, visu kaut, tu redzi dārzus, jā, arī. Redzu, jā. Kādi dārzi tev patīk? Tie tā kā, teiksim tā, māja, futbola laukums un pa perimetru, tur, kad neredz 200 attālumā, vai tāds, vai tev patīk? Man tādi džungļi, ja? Bet, ja man būtu jāmēr, tad man tādi nebūtu. Nē, kaut. Piemēram, savā dārzā es nelaistu nevienu citu mērnieku, tikai pats iet. Jo es zinu, kur kāja drīkst. Bet tavs dārs ir šis te, tas džungļdārs, vai ne? Tas ir tas, vai ne, kurā tavā ideālā dārzā, cik daudz procenti būtu zāliens? Man viņš ar katru gadu sarūk. Vai ne?
Tas ir modernai pieeja. 10%. Re. Labi. Šitas tev bija tādā. Jo es nezinu, kāpēc man tā zāles pļaušana, ik pa 2 nedēļām viens un tas pats. Nesaista, vai ne? Jo patiesībā, mums ar konferenci bija, un tur arī tās, tur tev viss tā smalkams, tās, kas tur tā kā kādas tendences, ļoti interesanti tā pieeja, un arī Ansis Birznieks stāsta, viņš saka, no tās teritorijas tikai 11% ir zāliens, pārējais tur tie pameži, visi atstāti, visi. Un pat vienam mums arī tāda kolēģi, viņa pasniedzēja, un viņa tā pagriežās, viņa tā, ko tagad darīt? Mums mācīja 80%. Tas kā kuram, kam pietiek ar vienu tur skujienu, vienu tūju un ko pļauj zāli. Kas tev skujiņos patīk? Tas, ka ziemā viņš dod akcentu. Tā kā lapu nav, viņš tomēr dod to. Un vēl tad, kad viņi plaukst. Maijā tur tāda krāsa un šitāda. Egle, priede, kas tev ir? Man priedes tagad vairāk. Bet, es tā nevaru. Pārīt, jo man ar agrāk kādīt tā patīk. Tagad tā, ja. Nē, man kādīt joprojām patīk. Un tieši tie musēji, Juniperus komunis. Bet, diemžēl, tieši viņiem metās tur visādas slimības. Tiem īpaši kolonveidīgi. Jā, bet viņi skaisti. Jo daudzi prasa tos visas hibernikas, bet viņas nevar pārstādīt, viņas sāk mocīties, tādā. Varbūt man arī tas, ka man ir sabiezināti tie. Kādīt tomēr prasās tāda brīva, lai vējš tur un kādīts vispār ir diezgan egoiski, kā viņam kaut ko blakus piestāv, tā viņš saka, nepaldies, man caurumiņš te ir, jā. Jā, tas tāds. Tā ir tāds egoistisks kociņš tāds, foršs, jā, viņš ir. Tagad es nedaudz uz sniegpulksteņiem krīt. Kādi tur ir varianti? Kādi tur ir tiem sniegiem? Tur ir tūkstošiem šķireņu un tās jaunās ir. Jā, lielas visādas tur, mazas. Tur. Bet ļoti viņi tas, ka viņi daudz vietas neaizņem. Viņi sāk ziedēt tagad jau. Un aiziet pēc tam, jo tad es neprasa, vai ne? Viss ne jārok ārā, neko iet uz priekšu. Tu taisi tagad tādas kolekcija pilnīgi tagad, jā? Jā. Kāpēc tā nav viņa salikt Facebookā? Tad kaut ko es pielieku. Maz? Vēl jau es tikai iesācis. Jā. Man jau tur īsti... Tā kā ar sniegpulksteņiem, viņam var braukt pie tevis ciemos, vai ne? Tad vēl ir manu rukšāna ir krokusiņa visādi. Protams. Jo tagad tur vēl nekas nezied, bet tur jau ērantes ir salīdušas ārā. Tur arī visādi šķirnītes. Tādas... Tā kā ne tikai magnolijas. Protams, viņam jau kaut ko apakšā. Jā. Katrā gadā laikā kaut kas savs, man ir tā, ka no marta līdz vēlam rudenim kaut kas. Rudenī vēlziedus, tur ir sugas un šķirnas simtiem tā kā. Skaisti, iedomājies ar apakšā visur, ja tu tur visur, viņš tur mainās, ņemās. No Latvijas pusēm, es saprotu to, ka tu biji Čīlē, vai ne? Jā. Tas tā kā piepildīt sapnis, vai tas tā kā, kas tas, tiksim, tas Čīles brauciens, kaut kas grandios, vai ne? Cik tu ilgi tu biji? 3 nedēļas. Tas jau nekas nav. Ko tu tev paspēji redzēt? Varēja, Arauka arī mežā. Arauka arī, daudz. Tā kā... Bet ir kalnos visi, ne? Jā. Skaisti tur. Jo es sapratu, ka tu esi ģeogrāfs, jā? Jā, ģeogrāfs, beidz ģeogrāfs. Mēs jau visu kaut ko varam beigt, bet vai mēs varam turpinām, vai ne? To visu būtību. Tā kā visu laiku jau daba tev ir bijusi, visa šī, teiksim, tā. Kopš bērnības. Tur bērnībā jau stādīja visādas kaimiņu tantes, deva puķis. Tev bērnībā, jā? Jā. Tu kā puika būdams tā, vai tu ar mammu, vai tēti, vai vecomāmu, vai tu pats? Mammai bija, jā. Kāds bija Aivars mazīgs? Es nezinu, arī mums bija tur tāds dobīti, tur meža zemenes paņēma, izraka vienā vietā un sastādīja tajā. Cik gados šitā te tu stādīji, da? 7. Un stādīja, vai ne? Un tev vajadzēja to zemeni iestādīt. Jā. Un tu ravēji ar, vai tikai stādīji? Ravēji, jā. Tad jau mums bija bietas jāravē. Nē, tas ir visam, tas jau gan nepapārš. Savu puģdobu jau, jā.
Nu, biets jau nebija forši ravēt. Nu, tas nebija, jā. Nepatīk. Jā. Es zinu, ka man teica tā, tu tiksi uz cirku ar māsīcu, ja tu, izkaplēsi, izravēsi tās gladiolus. Es tā kā gāju, pēc tam saka, kuri gladioli, saka, vai tad jā, es atstāju balānas, tās bija smukāks par gladiolām. Tāda pieredze, jā. Nē, tagad pat par to ravēšanu nav nekāda iebilduma. Jā, tu jau vēl sastādi apakšā, tev pat nav jāravē tur īsti. Saliec lapas, tur sniegpulksnīši un tāds, ne? Un kurā brīdī, pieņemsim, tu tā kā ar tos pašus geogrāfus, jā, mēs jaunībā, kā mēs izvēlamies profesiju, ja? Nevienmēr mēs pēc tam, tā kā mēs meklējam kaut ko tajā profesijā, tāds, tā kā tu ceļi, ja? Tu tā kā zināji uzreiz, ka tu ej šo, tā kā... Pa geogrāfu? Jā. Kas? Es domāju, kas man interesē, jā, geogrāfija interesē. Un arī ceļošana, jā, vai ne? Jā. Bet tas ceļošana, kā tu īstenot ceļošanu izstāst? Kā tu dari? Teiksim, tas galvenais draugi piedāvā kaut kur braukt. Es gribu, un tad es braucu. Ķīnā biju, Indijā bijis, jā. Bet laikam muļķīgi prasīt, jā. Laikam jau muļķīgi prasīt, jā, pilsēta vai daba, jā. Kas tev patīk? Daba, jā. Vai ne? Indija? Jo, piemēram, Čīlē ar tās pilsētas, tur... nav bombzīgas, es teiktu. Tādas būdiņas, bet daba, jā, tur, kur kalni neatkārtoja. Indijā atkal vairāk, man liekas, tur tā, kultūra, kā var teikt. Tur ir sākumā tāds kultūras šoks. Ja tev tas ir pieņemami, tev patīk, bet ir tādi, ka nepatīk, un nekad vairs nebraukšu. Bet es labprāt vēlreiz aizbraucu. Nē, tur jānomierinās vienkārši acīm redzot, jāsaka, ka katram tādi, cilvēki, tādā brīdī, zinu, kad aizbrauc uz Ruandu un tu raud par katru bērniņu, es saprotu, jā, Indijā tas pats, un visiem tu tāpat nepalīdzēsi, tā kā, nocietina savu sirdi. Vai arī pieņem, ka ir dažādība, katrs jau nepaņems uz mājām, vai ne? Uz Eiropu laimīgi nepadarīs, vai ne? Citreiz jau atkal. Cits jau varbūt uz mani te skatās, kur tas sievieti, ņem un rokās, zābaciņos. Ir cits meitenes, ārprāts, un jūs šitā te visu laiku strādājat, ar tādu, tādam šausmām, kā uz indiešu bērniņu, vai ne? Tāds, bet tā ir, man jau patīk, Tā kā, un kāds ir nākamais ceļojums, ko tu domā? Uz Peru apakaļ pēc sēklām braukt? Nē, ja es braukšu, tad uz Argentīnu. Tur varētu būt izturīgāks. Jo viņas uz robežas tur aug, un Argentīnā tas klimats nedaudz skarbāks. Tā kā tur varētu būt visziemcietīgāk. Tu domā, ka varētu šī iemesla dēļ sarīkot vēl speciāli braucienu, ja? Un tas būtu kā nākamais? Ja? Labs, ļoti labs. Un Argentīnā tur ir kā kas, ko redzēt. Nē, vēl Jaunzēlanda interesēta, bet, gan jā. Jo, Jaunzēlandes man arī tā liek. Es neko nezinu, bet man tāds sajūta, ka tur vajag interesanti. Tur ir ļoti skaisti. Tur ir arī tās visās, tur šķirnes, starp citis kaut kam tur taču Jaunzēlanda arī ir. Nē, tur ir kalnos aug tā daudziņa, kuras pie mums arī var audzēt. Visādi sīkrūmiņi. Kad meita man bija vēl tāda pamaza, kaut kāda 10 gadu cik, mēs bijām aizbraukuši ar arboristu, tur bija tādi faktiski augu kolekcionāri uz Sloveniju ar autobusu, mēs bijām ekskursijā, un es atceros to momentu, ka es tāpat nesvarēju, mēs iebraucam botāniskajā dārzā, un pēkšņi viss tancis šumiks pa visiem stūriem, jau pilna maisiet kolekcija. Teiksim tādu. Tu esi kādreiz bijis tādā braucienā ar šitiem kolekcionāriem, kad, tā kā pēc aitiņām nekā vairs nav, jautri, vispār ir ļoti jautri. Es zinu, jā, kad, ka ir tāds uzskats, ka, ja kaut ko nosper, tad tas labāk aug. It kā jā, bet tur jau tā kā pat prasīja, vai drīkst, tāpēc, ka tie bija tādi visi baigie profi, kaut kur jau viņi gāja tāpat to darīja, un tur tāds, saprot, par to nosperšanu, vai labāk paprasīt? Labāk jau paprasīt. Vai ne? Jā. Man ar tā liekas, ka labāk. Man labāk kaut kā es paprasu, vai ne? Jā, tur. Jā, man ar tā liekas. Man personīgi liekas, ka man tā labāk kaut kā. Man nav pierādījumi, bet man gribētos, ka tā ir. Jā. Man tā gribētos.
par teiksim, pa dārziem. Kad tu braukā, teiksim tā, pa dārziem, tur mēri un tur tāds, ja. Viens ir, kur mēs runājam par to, kas tev patīk un tāds, ja. Vai ir bijis tā, ka tu ieej un tu esi vienkārši, tā kā, vai kāds dārs, tā kā, wow, ja, kaut kas tāds, kas tev ir sajūsminājis, kur nezinu, un ir vērts zināt, kurš tas dārs, un nezinu, kaut vai es nezinu, Ainav arhitekti, Ainav kaut kādai tur. Ir kāds dārs tāds ieteikt kā balvai? Vai vēl nav tāds redzēts? Nē, ir redzēts Āgenskalnā vienai miljonārai. Bet viņa pati nekopja, vai ne? Nē, tur ir 10 cilvēki, kas tur ar šķērītēm griež zāli, bet tā tur aug. Āgenskalnā, jā? Jā, viņi tur. Tur ir tāds kaut kāda viesnīca kādreiz bijis. Blakus starp Meteoru parku un kas tur tagad tas Maksima. Un tur iekšā viņi ir. Tāds kā tādiem augstiem mūrs, jā, garām līdas. Es esmu līdus. Tur viņai ir visādi interesanti augi. Ir ko redzēt, jā. Jā. Tur viņa, tagad jau tā egla vēl brēvera egla. Viņa tik skaista ar tādiem nokarniem zariem. Viņa jau bija liela. Jo viņš jau sens tas dārs, manuprāt. Reku ir, bet paskaties, tā, sanāk tā, ka ir skaisti dārzi, kādam tas piedam. Tu kā liekas, tur tāda mūža, tur kaut kāda, tur tāda vai tāda mūža. Bet patiesībā jau bez tā dārznieka jau tur nekas nebūtu, vai ne? Tur tas darbs ir milzīgs. Ir jau tā, mēs tur vienreiz gadā arī tie latviešu dārza mīļi sapulcējamies kādā dārzā, no draugiem. Un tad jau tur var ar visādas idejas pasmelties. Ir jau daudz tādi, kā es trakie, kas te vāc un kaut kas tāda, un citam sanāk labāk, citam tā, bet, es to domāju, labāk. Katram jau tas dārs, viņš jau veido pēc... Sāks izjūt brīdi. Tad man patīks mans dārs. Citi saka, skujaņa vieta ir mežā. Bet es gribu tādu, man patīk tie skujaņi. Jā. Ja tev nepatīk, stādi ko citu. Jo man citi arī saka, tur, piemēram, egla noņem spēks, vai tur pried noņem spēks, kas kur tur saka, vai ne? Es saku, bet ja tu esi baigi enerģiskais, ļoti labi, ka tev noņem. Priedi dod cik spēku, un eglīts arī man patīk. Es neuzskatu, ka koks kaut ko tur. Es ar tā domāju, vienkārši nevajag izaudzēt tik lielu, ka uztriet uz māju, tad jau gan nenes laimi, ja, bet tā, principā, ja mums ir šķērs, tad, viss kārtībā. Tur tāds. Nevajag izvēlēties pareizo šķirni un... vai ir šķērs, vai ne? Tas arī, vai ne? Mums jau arī tagad ir kļava piestādīta pie loga, ja, kas, pilnīgi, nevis liela, tāds, bet, kad šķērīts, tad jau mēs viņu varam veidot, vai ne? Vai tev patīk, tā kā, veidot tādas mākslīgas formas, tā kā kokam, vai tev tomēr, dabīgais, vai ne tāds? Kaut ko uz Japāņu. Es tagad veidoju vienu priedi, bet pēdējā laikā es viņas pametu novārtā, un es secināju, ka dzīvžoks man nepatīk tas cirptais. Iestādīt kaut kādu, kas apmēram to formu ietur. Bet lai drusku dabiskāk. Jā. Jo tālāk jau dabiskāk. Tas ir normāli, tas jau tā ir. Man sanāk labi nocirpt arī ar šitām šķērēm dzīvžoku. Bet... tur jau ir savs tāds prieciņš. Bet tas paņem daudz. Es gribētu tādu kaut kādu. Brīvi augoši. Kāds ir tavs pēdējais, kaut kāds tāds atradums, es nezinu, vai tas ir skuģens vai kāds cits, tā kā pārsteigums, wow, šitas augs, kaut kas tāds, kas ir, vēl tagad tā sajūta tāda. Ir kaut kas? Es pat tā nezinu. Nav visi, vai ne? Saka, tie grimoņi. Grimoņi? Tieši grimoņi. Tur Edijs Vait Vonder, viņam milzīgs zieds balts. Kas tev viņam tiksim tāds, kā grimons mums parasti asociējas, vai tur krāsaini, tur tie zāriņi, tur raiba lapiņi vai neraiba lapiņi. Tie ir ziedošie, Florida vai tas kausa. Jā. Kā tev ir kausas? Man ir laikam varčinensis, tā man aug. Tad ir šķirne Laura,
ar raibām lapām tā. Jā. Un aug. Un cik sen tev viņa aug? Un cik maz? Tas ir tie Japāņu grimoņi, tie, kas nezina. Jā. Tie ir Japāns grimoņi. Ne, nu pirmos gadus es arī viņus tur sēdzu un parasti tad viņi bija beigti. Un tagad kopš es vienkārši iestādu. Bet cik mazus tev viņi? Cik Nu, tādus. Tev tā. Man viss aizgāja bojā. Nē, un tagad man ir kaut kādi 3 metrīgi. Tie man normāli. Jā, tie aug. Bet ar viens kausa viņš arī bija jau, es teiktu, 3 metri. Vienu pavasari ņēma un nepamodās. Viņam nevarētu būt, tāpēc, ka viņam ir arī augšējā tā sakņu sistēma tāda paaugša. Varbūt, jā. Man liekas, ka tur viņš varētu bet būt muļā. Bet tur tas Edijs White Wonder, kas ir hibrīds, tas man ideāli ziemo zied. Mums ir kāds Emīliņa, China Girl, kas mums tur ir. Mēs līdzās palīdzību no zāles Milky Ways mums ir, ja? Kas mums vēl tur bija kaut kāds fontāns mums arī bija, ja? Jā. Nu, pēdējais, ko es dabūju to Florida varu urbiniana, viņa ir tas ziediņš, tas ziedlapiņš tā sakļauts. Nu, viņam tā drusku tā vietās, tāda kring. Tas man ir, viņš pagaidām sēž siltumnīcā. Bet kā viņa tiešām tev tā uzzied tā kā bildēs Pinterestā? Nu tā. Nē, tas Edijs White Wonder zied. Jā, tā pa baltam, tā kā mēs teiksim, mums ar tā milzīgais. Nu, tā pilnīgi tā kā balts nav, bet tas zied. Tad ir tas Florida Cherokee Chief. Nu, tam ir bijuši daži ziediņi. Bet viņam ļoti skaisti rudenī krāsojums. Jā, un pirmā tā Laura arī smuki rudenī krāsojas. Tur nemaz ziedu nevajag. Par to jau viss ar tā. Viņiem jau pilnīgi ir tādi, riktīgs, es nezinu, bordo rozās. Nu, viņas ir tik daudz tās šķirnes, tu skaties, tur kapučīna un tur varētu stādīt. Nu jā, viņam jau raksta, viņi būs 6 metri un diez vai mūsu apstākļos, bet, droši vien, ka es esmu redzējis bildes, kur Polijā tāds māziņš vienu uz ziedos. Es nezinu, pie mums viņi kaut kā... Es nezinu, man liekas... Vai viņus kaut kā tur piebaro? Es domāju, ka piebaro. Es domāju, polis māk piebarot. Viņam apstākļi ir tādi paši kā mums, bet viņa to piebarošana... Jā, viņu savas azalfoskas saliek. Ne, viņam ir tik perfekti, tādi kvalitatīvi tie stādi un tādi. Viņi māk. Bet es domāju, ka viena cita lieta, tas kā, es tur ar tādu ļešakam, es saku, kāpēc tev tik smuki? Es saku, kāpēc tev atsūtīja man to hortensiju? Un taču man, kāpēc man nav tik skaidrs? Viņš tā, pareizi, vajag precīzi nenokavēt laiku. Jā, un varbūt tas ir tas, kurā, kad kaut kā šīs lietas, protams, mums ir jāsaprot, kurā brīdī un kas tur, varbūt tur jāpiepalīdz ir. Man jau arī tā viens, tas lielais grimons ir man dārzā. Pagājuši gadu tajā trakā salnā viņam apsala zied, kaut kas uzziedē, bet tāpat lapojums skaisti. Bet es jūtu, ka viņam nepatīk tas, viņam tā kā magnolija tā augšējā sakņu sistēma, un es viņās ielikus diezgan lielā saulē. Varētu būt, jo viņi ir un man liekas, ka viņam ir pa saulaini. Kaut gan viņš ir aizvējā un tur tāds, ja. Nē, tas man liekas, Japāns kļavs. Ko tu saki par Japānas kļavām tā? Vai nav tavs augs? Ir, ja? Lūdzu, ko ir? Man Širasavānam ļoti patīk. Kāda viņas ir? Aureum. Viņa ir nedaudz savādāk nekā tā spalmātuma, bet, viņa ir perfektā krāsa. Kāda? Es nezinu. Tad dzeltenīga, zaļa, ar grūti tām vārdiem. Bet nav tā, visu laiku to vajag pārteic, un man baigi gribas visu laiku izvilkt tev informāciju vietāt personu. Jo redz, tev mamma vakar man sūdēja, kāpēc redz, es no tev paņēmu tur tādu dzeltenā kaut kādu, es pat nezinu, ko viņi tur man paņēma, kaut kādu dzelteno šķirnīti, kaut kādu oranžīgu dzeltenu, un viņa saka, un es tā mokos, vai viņai saulītē, viņai ir pakarstu, tur ir pa kaut kas tāds, kādā tu lietas, tā kā tās, sarkanā saulītē man jūtās labs, gan tas, tur vispār, palmātu un viss, tur bez problēma. Bet zeltenajām ir kāda nianses vai nav? Nav. Es domāju, ka nē. Tad nepareizi nelaist. Skaidrs, tajā pasaka pat vainīgi. Viss kārtībā. Nē, ir Orange Dream. Tā ir ļoti skaista. Tā ir jau skaista, jā. Tad tas Garnet man labi aug. Garnetim jau tiek tā zona stabila. Vispār ļoti viegli. Jā, bet tās atra purpurējuma vai kāds tās man viss ir aizgājuši. Jā?
Tā kā, tas, kurā kā vietā, jā, laikam. Kāds tas gads bijis, tā. Jā. Un domāju, tev ir, un zin kā, es jau pat esmu ievērojis to, ka vai tā ir Japāns kļāva, vai tas ir grimonis, vai tā ir magnolija, jo viņi ir lielāki, jo mazāk problēmas. Tu paņem pat lielu koku, viņi iestādi, un tev, nekādas problēmas mazais, muļļājās, ņemās, un tur mokās, ja, tur tāds. Tā, man ir sagatavot jautājumu vēl. Es par Latviju, par Latvijas, redz, kā vienīgais, kā mēs viens otru pazīstamies caur Facebook, vai ne? Un Facebookā es skatos, kura Latvijas puse, es skatos Latvijas, tev ir Talsi, vai ne, tev ir Kuldīga, kur tu daudz tad es parādu, ka to pusi reklamē, vai ne? Un ļoti daudz tie pēdējais ir pēc sklandraušiem. Izstāst par šo tēmu. Sklandrauši kurs. Kas tev tad ir? Es nezinu, kopš bērnības viņi garšo. Es zinu, kad padomu laikā brauc uz Rojas, tur bija viņš cepa. Bet tu esi no tās puses vai ne? Tev vecāki ir vai tu? Jā. Jā, vai ne? No tās puses arī esam, jā. Tā kaut kā. Man viņi garšo. Jo es zinu, ka tur viens ielīdz bija, lieciet mierā sklandraušas, sepiecās burkānu kūkas, jā? Vai ir kāda recepte, ko tev vecāki ir taisījuši? Es nezinu, vai kaut kas tāds, kas tev liekas, tas ir īstais. Skāputru vāru, jā. Mājās to ar pēc? Jā. Cik bieži? Vasarā katru otru nedēļu. Pirmām kārtām vienkārši uztaisīt, tur. Un man garšo, citi tur viepstās, bet man garšo izvēr lielu katlu un tur 3 dienas ēst. Super. Jo bērnībā sienu pļavā ņēma kaniņā līdzi, kā padzerties. Viņš veldzēja slāpes. Arī sienu pļava ir redzēta, vai ne? Jā. Jo pirms mans tēvs pēc visām sienas pļavām, viņš laukos uzauca pēc bietēm, kartupeļiem, sienas pļavām. Viņš pat bedri negrib izrakt mammai, ka viņš stāv. Tā trauma nav, ne? Nē, tas nav. Kāda tev ir? Vai tev nākotnes izjūta par kaut kādu šo tevi? Kā tev liekas, vai par dārzniecību, vai tagad mums ir tā visu, ko mēs nodarbojamies, mēs tagad vēl pārējiem uz kaut kādu naudas pelnīšu, kas nav slikti, jo es esmu tikai par to, ka, ja cilvēkam ir šis hobijs, ka viņš var arī atnest naudu, teiksim tāds, un ļoti daudzi, arī mūsu skatītāji bieži vien ir tāds, viņš lēnām pāriet uz naudas kā pelnīšanu. Es gan par to, ka nevis tā, ka es neko neģēdzu sāk pelnīt naudu un uz klientu kļūdām iemācos, ja viņš maksā par manām kļūdām, ja. Bet te ir tas otrs moments, kurā mēs sākam, no hobija, kurā mēs jau zinām, un sākam veidot tā kultūra. Vai tu plāno tomēr kaut ko no šīm te saviem hobijiem, no kāda no šīm augu grupām, tā, lai tas arī būtu kā pensija, kā, nezinu, kā kāds... Katru rudeni jau kaut ko noandalēja. Tas ir tāds, jā. Ja es varētu tur visu laiku veltīt tam, varbūt. Tiksim, špalēras taisīt. Mēs notirgosim tev. Mēs tev notirgosim. Emīls notirgos. Viņš ir. Es domāju, ka tas ir kaut kas baigi tāds riktīgi superīgs, jā. Mēs varam pa visu Latviju izsludināt šo ideju, ka taisīt no magnolīšu špalēras, bet tas jau nav tik vienkārši, ja tā nav izēja materiāli, ja kāds var izdarīt, to var tikai daži cilvēki. Lūk. Protams, man ļoti daudz konkrēti jautājumi par dažādām šķirnēm, visu un tā tālāk. Šito te visu vispār nav iespējams izprasīt, ne jau pilna tā grāmata pierakstīta. Es gribēju vienkārši pajautāt vēl par, mums arī tagad ir tā šķirnīta Oriental Night, un to arī viņi tā kā ierakumi, ka viņi ir forši, viņi skaitās no smaržīgajām, tāds, vai tu vairs neatceries? Ja godīgi, man daudz prasa, vai tā smaržo, nesmaržo. Jā, man ir tā. Ir tā, ka es bieži vien pat nepasmaršoju tā, kā es nemācēšu pateikt.
Nu, Bet viņa skaitās ir, no smaržīgākā, viņa ir smuka tāda. Jo, viņa tā tumša smuka. Ar Fire bija interesanti pagājuši gads. Es mums 2 gabali atnāk, dienas uz pasūtījumu, tad smuki, tie biezi, tie stādi tāds. Un tas nes tam klientam, tas zieds vaļā, un es tā paceļu, es tā, ui, pēc kā viņš smaržo? Pēc ceriņiem. Vienu atstiep aiz stūra, un tad ārkārtīgi skaisti smaržo, ārkārtīgi. Bet pārējiem ir tā, ka ir tā smarža, viņi nekad nevar noteikt, pēc noskaņojuma liekas tāda, kāda ir tā smarža, tāds. Es zinu, ka ir Honey Līze, viņa ir dzeltena. Jā. Viņa ir, es nezinu, pēc kā viņa smaržo, bet tāda ļoti, nu tā kā pazīstam, īsti nevarēja saprast. Nevar saprast. Arī spēcīgi. Mums bija viena tāda traka smaržojoša, mēs bijām uzlikuši pasmaržo, un tad, kad cilvēks pasmaržo, pēc kā, kāds ko teica. Katram ir asociācijas, teikt tā, tur varēja taisīt vienkārši kaut kādu YouTube video un ar to pelnīt, ar to kā cilvēki, kā viņi kā reaģē un stāstīja to smaržu izjūtu. Es sapratu, gan smaržā, gan izskatā, gan visām esam tik šausmīgi dažādi, un tomēr kaut kas ļoti, ļoti vienojošs. Jo es jūtu, ir kaut kāds, protams, ir modas tendences un ir kaut kas, kaut ko mēs pārējam. Kā tu saki, no sākuma ir šķirne, pēc tam ir uz dabīgo mēs ejam. Mēs sākam meklēt kaut kādu sakņu izjūtu, vai ne? Tā kā, tās saknes mēs meklējam. Tā kā, to pirmsākums mazlietiņ, vai ne? Kaut kādā, ja sākumā patīk mazi tur skujenīši un mazi kaut kāds tur fifīgs priedīts, tāpēc vien tā kā, tādu kaut ko, tā kā pamatīgāku un tādu. Tikko Emīls aiz kadra mums pajautāja to, ko tu iesāki, vienu izšāvu vārdu, man patīk dārs, kas nav jākopj. Un savukārt klienti ļoti bieži saka, nē, es to magnoliju ne, jo viņi tā kā jākopja. Ja, kas ir kopt un kas nav? Tu saka, tas jau ir viegli, ja? Kas tev ir viegli? Un tas tā kā nobeigums, saka, kas ir viegli, nav viegli, kā aiziet pie viegli kopjama, vai tā ir zināšanas, vai ir viegli kopjams dārs, tas ir jautājums vispār, ja? Vai tās ir zināšanas, ar laiku viss ir viegli kopjami, ja? Jā. Vai tā ir attieksme, ka, nav viss jānokopj. Kas ir tā? Magnolijām pirmām kārtām pareizā šķirnes izvēle. Jā, tā tad atbilstoši pareizā vieta. Neatklāta vide, vai ne? Jā, vienkārši atrast piemērotāko vietu. Jā. Un tad tu viņu iestādi. Īsti ar viņu vairs tur, labi, pirmos gadus, kamēr viņa maziņa, tur nedaudz ieziemot. Bet pēc tam, ka viņa ir ieaugusies, tur nekas daudz nav jādara. Lūk, rododendru vairāk, vai ne? Rododendru arī, ja tu iestādi, kur viņam ir jau ēna no kaut kāda priedes, kur tev nav jāstaigā pavasarī un jāklāj kaut kādas plēves virsū. Un arī vieta, lai nav tur plikas smilts vai plikas māls, lai tur ir daudz maz mitra vieta, nekrājās ūdens, ja tu atrod perfektu vietu un viņu iestādi, viņš jūtās labi, teoretiski nekas tur nebūtu jādara. Redz, dabā ir savādāk, tur uzbirkt tā lapiņa, tur kādu saka, to atstāja, ja? Bet ja nolāc visu pa smalkām, tad jau atkal jākopā. Jā, tad jāber mulča un tur citiem atkal varbūt nepatīk mulča. Pēdējais jautājums, vai ko tu saki par tiem akmeņiem, ko ber virsū? Viņi grūti kopt. Bet viņas ir magnolija, man liekas, ka tu nedrīkst. Viņa taču ir grūti. Domāju, ka arī ne. Vai neņa augšējā sākums? Kaut kādu akmens dārzā, jā, tur, kur... Vizuāli, bet no tā, viņa ir augšējā sākuma sistēma. Mēs esam par šito strīdējuši ar tiem, kuriem, tā kā pieber visu, samulčo ar tiem akmeņiem, jā, un tad visu pasauli vainīgi izņemot viņi, ka tie iet aug bojā, jā, bet, tas likts šķirnes, tad man liekas, ka tas... Nē. Viņi grūti kopt, ja tu gribi tur viņus tīrus, tur sabirst visādi. Viņš tīra, bet es jau esam par to, ka tā lapiņa tur nokrīt, viņam ir tas, tā mūčiņš ir barības jau, bet tas akmens, ir akmens, ne? Ja cilvēkam patīk, nevaram aizliegt, es nezinu. Bet mūžs, man liekas, būs īsāks tam visam. Vai ne? Mēs esam tev dabūjuši uz riktīgu sarunu. Es nezinu, kā citi, man bija ļoti interesanti. Es ļoti daudz uzzināju. Patiešām es daudz uzzināju. Protams, es apstiprināju kaut kādas savas izjūtas. Es ļoti pateicīga, ka vismaz virziens ir kaut kāds, ko es pareizi,
bet patiesībā visu tā špikojot, to visu dara, ja? Nu, piemēram, tagad par šķirnēm kaut ko stāstīt, tad vajag uz vietas. Nu, Protams. Tur iet, rādīt. Nu, mēs varēsim uztaisīt vienu tādu video. Kā vajag darīt, kā nevajag darīt. Mēs to uztaisīsim. Mēs apsolam uztaisīt līdz, ka ziedēs. Apsolu, ka man pieņems, tur var apskatīties, tur, piemēram, rētas, kādas ir, kā es viņu apzāģē un kā izskatās pēc, pirms. Jā, kad mēs tiekamies pie tevis? Nu, parasti tev mājā kaut un tad tiekamies mājā. Tas maksimums. Nu, tik jācer, ka nebūs pavasara saule. Nu, tad skatīsimies koks paši pa sevi. Īstenībā nekas, kā štruns pa ziediem. Katrā gadījumā ir tā. Mums ir iesākums, mums ir brīnišķīgs iesākums, un visi, kuri par magnolijām tikai šobrīd sāk interesēties, visi piesakamies Magnolija grupā, Magnolijas Latvijā. Vēl jautājums, tu esi kādā Pasaules asociācijā vai Eiropas Magnolija? Nē, es neko nepieteicies, ne? Jo tur bija viens variants, domāju, jēga vai nav jēga pieteikties. Nu, labi, pasināsim. Nē, nu tur varbūt iestāties, tur var tad sēklu apmaiņa, tur kaut kāda. Es jau nesēšu. Nē, es savācu dzeltenās magnolijas. Un es gribu radīt tādu īpašu skaistu dzeltenu magnoliju. Vai... Nu, tad, un pēc, teiksim tā, tu sāc to darbu, un pēc cik ilgu laiku tas būs? Nu, ja labi paveicās, 5, 6, 7. Tikai? Jā. Viņi ātri paskries. Nu, piemēram, kolbus mēdz pēc 20 gadiem uzzīdēt. Bet, man liekas, šitās šķirnīgās, ka var arī... Un vēl profesionāli rokās, viss notiek ātrāk, ja. Tur tā aura blakām, ja. Zin, kā man bija tā, kad es pēdējā es hortenzijas stādīju, un es domāju, un es visiem stāstu, ka nedrīkst podiņus turēt saulē, ja, nu pat es nolieku. Zin kā, profesionālim jau neapteiks, ja. Nu, tātad, milzīgs paldies par tavu laiku, par šo te pirmo sarunu, kur mums ir nav pēdējā. Un tiekamies pie tevis mājā. Prieks bija dalīties ar savu pieredzi. Paldies, liels!